Re, viss ēters ir te! Labrīt, par situāciju uz autoceļiem, tad kā liecina Latvijas valsts ceļi operatīvā informācija, tad šorīt apgrūtinoši braukšanas apstākļi daudz vieta Latgalē, tāpat arī atsevišķi ceļa posmi Vidzemē un valsts vidienē. Uz autoceļiem veidojas aplidojums, šorīt debesis lielākoties ir apmākušās un valsts lielākajā daļā arī sīki nokrišņi, kas tātad nonākot uz zemes piesalst un daudz vieta veidojas aplidojums. Gaisa temperatūra Kurzemē šobrīd no plus 2 līdz plus 4 grādiem valsts vidienē no 0 līdz plus 1. Valsts austrumos pieturās neliels sals un tur gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem un valdošais mērens dienvidrietumu vējš, kas piekrastē pastiprinās brāzmās līdz 10-11 metriem sekundē. Dienā mākoņu būs daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies. Saulēnāk diena šodien ir gaidāma Kurzemē, bet valsts vidienē un arī valsts austrumos dienas gaitā ir gaidāmi sīki nokrišņi, gan slapja sniega, tāpat arī smidzinoša lieta. Veidā. Dienā valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš, kas vakarpusē piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 15-18 metriem sekundē. Silta diena ir gaidām Kurzemes piekrastē, kur šodien tātad plus 4, plus 5, valsts vidienē plus 3, plus 4, valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Tātad gaidāms atkusnis. Rīgā rīts ar debesīm, kas ir apmākušās, un šobrīd gaisa temperatūra 0, mīnus 1. Dienā starp mākoņiem brīžiem uzspīdēs saule un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 4 grādiem, bet dienas otrajā pusē un vakarpusē mākoņu daudzums palielināsies un gaisa temperatūra būs plus 3, plus 4 grādu robežās. Un arī Rīgā, ja dienas pirmajā pusē vēl mērens dienvidrietumu vējš, tad vakarpusē tas pastiprināsies līdz 10-13 metriem.